Nākošais video. Tagad visas video es veidošu tikai tāpēc, ka cilvēkiem beidzot ir jāsāk savest savu enerģiju. Un ja mēs vienā video stāstīsim par trešo aci, otrā par intelektu rašanos, par domām, tur vispār jau, tad šajā video mēs, nevis mēs, bet jūs sajūtīsiet savu enerģiju. Kā lai to pastāsta? Es gribu vairāk strādāt ar tiem, kuri netic vispār jau nekā tādam, lai viņiem beidzot acis atvērtu, bet varbūt nav nozīmes, ko es domāju. Mēs visi dzīvojam vienā lielā enerģijas plūsmā. Mēs esam tā kā iemests akmens zem ūdens. Un viņš tā kā vairāk tik strauji nekrīt, bet viņš lēnām grimst, varbūt sāk peldēt un āga. Un viņš ir enerģijas plūsmā, kas viņu visu laiku tā kā vada. Mēs esam tieši tāpat. Mūsu ķermenis ir visu laiku enerģijas plūsmā. Aurās, visum enerģijās, ne tikai. Mūsu ķermenis kustās tikai tāpēc, ka mums ir kosmiska enerģija. Tāpēc, ka mums ir dvēsele. Dvēsele ir tā kā enerģija, tā kā elektrība vairāk. Un viņa liek smadzenēm domāt, neironiem kustēties, šūnām dalīties, un lai galvai kustēties pa labu kreis, manam žokum runāt. Un viņa liek veidot visas funkcijas, ko veido tos ķermenis. Ciklīdz kā dvēsele aiziet no ķermeņa, ķermenis sāk strauji sapūt, un jo šūnas varāk nedalās, dzīvība tavā ķermenī apstājās. Labi. Rizāk dzīvība sākās tev tikai. Tagad jūsu dzīvība sāksies ar jaunu izpratni, ko līdz jūs sajūtīsiet enerģiju. Iesāksim pavisam vienkārši, metodu. Paņemiet plaukstu. Savējo, es vienkārši kameru kaut ko otrā tādāk. Tā kā darīt tā, pirkstu šādi. Visas pirkstas tā kā tur, kur nagi ir, novalkiet. Tā kā katru nagu. Tas atvērs jūs plaukstās enerģijas centrus. Un, kad jūs to darīt, vienkārši sajūtiet pilnībā plaukstu, redzēt īkšķi. Tieši tur, kur nagi ir. Un tad otrā rokā tieši tāpat. Tas palīdzēs jums tā kā atvērt tos enerģijas kanālus, jo tieši pirkstu galos viss stiprāk aura spīd, un ar to jums vairāk enerģija nāk iekšā. Un tad beigās izdarīt tā, ka jūs visu plaukstu tā kā cimdu noģērbiet, un jums galvenais jādarbojas tagad ar sajūtām. Ok. Tagad jau jūs paceliet plaukstus uz augšu. Daudz izreiz kaut ko sajūt. Koncentrējieties uz sajūtām. Kaut kā tur rokas šķības tā. Koncentrējieties uz sajūtām un sajūtiet, varbūt skudriņas skrien, varbūt spiediens rādās, varbūt plaukstas smagas paliek. Bet koncentrējies, turoties jums uz augšu, un jums pa ķermeni, pa roku tagad nāk iekšā kosmiska enerģija. Uz plaukstām viņa spīdēt sāk un mierīgi un dziļi sākiet elpot. Atslābinieties pilnībā. Cenšaties nedomāt un sajūtiet savu plaukstas, savu ķermeni. Jums uzreiz jājūt, kā plaukstas sāk jebkādu veidu sajūtu radīties. Koncentrējieties uz to sajūtu. Tā sajūta jums atvērs. Jā. Kā tos kanālus daudz stiprāk vaļā. Ok. Tagad, kad mēs sajūtam viņu, ieelpojam ar plaukstām. Tā kā mēs viņus sajūtam, mēs varam caur viņām ieelpot. Tā kā mēs ieelpojam caur plaukstām, mēs ieelpojam kosmisku enerģiju caur plaukstām. Mēs viņus ņemam caur plaukstām. Mēs darām reiki caur plaukstām. Mēs jūtam enerģijas caur plaukstām. Ieelpojot, mēs caur plaukstām jūtam jocīgas sajūtas. Izmantosim tās jocīgās sajūtas, lai vēl vairāk viņas iepazītu. Un lai vēl vairāk sajūstu. Ok, tagad, kad jūs rokas ir palikuši jūtīgas,
novēršot viņu pretī vienotrai tādu. Un brīvi, mierīgi un dziļi elpojiet. Varbūt rokas no sākuma nekustiniet, jūs varat arī pirkstus salikt kopā šādi. Un tagad aizveriet acis un mierīgi elpojiet un koncentrējieties tikai uz plaukstām. Jums var parādīties jaunas sajūtas, kā skudriņas, tā kā elektrības īsā ir sagājusi. Spiediens, smagums, karstums, augstums. Tas nav nozīmē īstenībā, ko jūs sajūtat. Galvenais, ka jūs sajūtat. Un tā, ka jūs sajūtat, jūs pastiprināt to sajūtu, koncentrējoties uz viņu. Tagad atdaliet plaukstus nedaudz viens no otras. Mierīgi un brīvi elpojiet. Un elpojiet caur plaukstām. Tagad viņas paliek savādākas. Koncentrējiet viens otrai pretī. Ļoti vāji bīdiet viens otrai pretī. Un jūs sāksiet sajust, ka viena plaukst ar otru, pat tad, kad nav saskārušās, kaut kādā veidā reaģē. Turpiniet to vairākas reizes, lēnām turpšot, bet ne fiziski, muskuļus nekustiniet. Mēģiniet, lai viņas tā kā pašas vāji kustās. Un jūs sajūtiet magnētu vai gumiju. Pirksti jums elektrizējās, vai kut, vai niez, vai skudriņas, vai augsts, vai karsts. Tas ir ļoti labi. Jūs sākat sajust savu enerģiju. Tagad izelpojiet ļoti stipri caur plaukstām. Ieelpojiet caur degunu. Un izelpojiet caur plaukstām ļoti spēcīgi. Vēl vienreiz. Ieelpojiet ļoti spēcīgi caur plaukstām. Izelpojiet caur plaukstām. Kustiniet vienu otrai pretīm. Jūs jutīsiet magnēts spēcīgs palikt. Tiksim, es vairāk sastumt rokas kopā nevaru. Viņa grib palikt lielāka. Tā viņa sauc par šī enerģijas lodi. Viņa no sākuma, kad jums ir vāja enerģija, neredzama. Bet ja jūs spējat redzēt auras, jūs to lodi arī redzēsiet. Kamēr tik smalks gaismiņas nekad neuztvers, acis tikai var uztvert. Un izelpojiet savu plaukstām, cik vien spēcīgi variet. Ieelpojiet savu plaukstām. Šos treniņus varat darīt ar draugu, ar draugu. Viens var turēt roku šādi, otram virsū. Var turēt šādu viens otram virsū, var četras rokas kopā turēt, pamēģiniet ar draugiem, viens tur rokas šādi, otrs šādi. Un veidosies kopistiski daudz spēcīgāka enerģijas lode, ko būs ļoti viegli sajust. Tagad, kad jums rokas ir aktīvas, jūs varat pavērst viņas pret augšu, tā kā uz augšu pavērst. Un jūs jutīsiet, kā tā kā lietus sniegt virsū jums kosmiska enerģija. Dzīvības enerģija, mēs esam dzīvi. Jūs varat pacelt viņas uz sāniem, arī uzņemt enerģiju. Jūs viņus varat tā kā saliekt pret sevi uz nabu un nolikt pie nabas. Un jūs tā kā visa enerģija tagad apvienojas ar nabu saiti. Tādi mēs sajūtam savu enerģiju. Bet ko tā enerģija dara? Enerģija atmodina mūsu dvēseli. Uzreiz var pateikt, ko nozīmē, ka dvēsele ir apmodusies. Dvēsele ir apmodusies tad, kad jūs esat ļoti talantīgs. Ļoti radošs, ļoti gudrs. Gudrs varbūt ne jau jūs grāmatas lasīsiet, protams, bet gudrs tādā ziņā, ka tu pasties uz kaut ko un tu uzreiz saproti, kas tas ir. Bet ļoti grūti saprast, ko tas nozīmē. Astrālais ceļojumi, citas pasaules, izteikti sapņi, ļoti daudz, kas ļoti daudz, kas intuīcijas būs, auras redzēsiet, dzīvību redzēsiet un jūs pat spēsiet lasīt domas cilvēkiem ir daudz vairāk. Tas viss sākās ar to, ka mēs sajūtam enerģiju un mēs to uzņemam, lai sevi pamodinātu. Bye bye!